Sveicināt Kristus mīļotie! Šai svētdienai paredzētais lasījums no mūsu evaņģēlija ir no evaņģēlija, ko uzrakstīs svētais Jānis 6. Nodaļā. Pēc tam Jēzus devās pāri Galilejas ja Tiberijas jūrē. Viņam sekoja liels ļaužu pulks, jo tie redzēja zīmes, ko viņš darīja slimajiem. Tad Jēzus uzkāpa kalnā un tur ar saviem mācekļiem apsēdās. Paskā jūdzu svētki bija tu. Jēzus pacēla acis un ieraudzīs, ka liels ļaužu pūls nāk pie viņa sacīja Filipam. Kur lai pērkam mājas, ko tie mēs? Viņš tā teica to pārbaudīdams, jo pats gan zināja, ko darīs. Filips viņam atbildēja. Par 200 denāriem tie mājas nepietiks, lai katrs kaut mazliet dabūtu. Viens no viņa mācekļiem, Andrejs Sīmaņa Pētera brālis, viņam sacīja, šeit ir kāds zēns, kuram ir 5 smiežu maizes un 2 zivis. Bet kas gan tas ir tik daudziem? Jēzus sacīja, lieciet ļaudīm apsēsties. Tajā vietā bija daudz zāles un tie apsēdās skaitā 5000 vīru. Tad Jēzus paņēma maizes un pateicies Dievam izdalīja mācekļiem, bet mācekļi tiem, kas bija apsēdušies. Tāpat arī no zivīm, cik kurš gribēja. Kad tie bija pa pilnam pēduši, viņš sacīja mācekļiem. Salasiet pāri palikušo maizi, lai nekas nepazūst. Tie salasīja un piepildīja 12 grozes ar maizes gabaliem, kas pēdušiem bija palikuši pāri no 5 miežu maizēm. Tad nu ļauds redzēdam šo zīmu, ko viņš darīja sacīja. Šis paties ir pravietis, kam jānāk pasaulē. Bet Jēzus nomanīdams, ka tie grasās nākt un viņu satvērt ar varu, lai celtu par ķēniņu, devās atkal viens pats uz kalnu. Lūksim, kungs, svētais gars, tu, kas visu ir esi un visu piepildi, taisno dārgums un ticīgu iepriec. Mēs tev lūdzam, svētī mūs tavu vārdu patiesībā, kas ir mūžīga patiesība. Amen. Kristus mīļotiem, Jēzus šodien atgādīja notikumu no viņa kalpošanas laika, kad viņš mācīja cilvēks un sludināja Dieva valstības noslēpumus, jeb drīzāk to, kas saistās ar Dieva valstību, atklādams to. Nevis noslēpums, bet atklādams. Un viņš to darīja arī dziedinot, pat kādas augšām ceļot, kādas atbrīvojot no ļauniem gariem. Un tam dēļ cilvēki redzēdam šos brīnumus, sapulcētās ar viņu, kā rakstīts, viņam sekoja liels ļaužu pulks, jo tie redzēja zīmes, ko viņš darīja slimajiem. Viņi redzēja, ka tas, ko viņš dara, ir tik tiešām Dieva pirksts, un viņi gribēja būt viņam līdzās. Un nu viņam sekodam nonāca tuksnesī, līdzīgi kā savulaik. Dieva izredzētā tauta, tika no Ēģiptes, Mozes un no Ēģiptes ievada tuksnesī, kur viņi tika pabarot ar mānu no debesīm, ar paipalām, ar ūdeni no klīns. Tika uzturēti par spītam, ka viņi dzīvoja tuksnesī, un viņi tur nodzīvoja veselus 40 gadus, klejodam no vienas vietas uz otru, sakodam Dievam, kas dienā bija redzams kā dūmstaps un naktī kā ugunstaps. Tā arī šeit viņa Dieva dēlam, Dievam, kungam, Jēzum Kristum sekoja. Un nonāca tuksnesī, kur nav ko ēst. Un Jēzus jautā Filipam, kur lai pērkam mājas, ko tie mēs. Kā redzams, viņš to sacīja pārbaudīdams. Jo zināja, ko darīs. Un Filips tam piegāja, kā mēs principā pieejam lietām. Mēs skatāmies uz to, kas mums ir dots, un domājam, kā to realizēt, kā to izlietot, lai būtu. Šajā gadījumā Filips paskatījās kasē 200 denārī, bet tiem tūkstošiem, kas viņam seko, mēs nevarēsim pabarot. Ja kaut katrs mazliet dabūtu. Tas nozīmē, ka tā maizīte būtu tik maz, ka katram būtu, ja tā godīgi dalītu, tad katram kāda drupatiņa tiktu.
Andrejs, Sīmeņa Pētera brālis, jeb apustuļa Pētera brālis, saka, Lūk ir zēns, kam ir 5 smiežu maisa un 2 zīves, kas gan ir tik daudziem. Ir nauda, par ko nopiekt maizi, un ir maizīte un zīves, kur varētu reāli tūlīt padalīt, bet nu, tas arī ir liels daudzums. Un Jēzus saka, lieciet ļaudīm apsēsties, un rakstīts, ka 5000 vīru, tas nozīmē, ka bija vēl sievas, bija vēl bērni. Un Jēzus paņēma šī bērna maizi, pateicies Dievam izdalīja mācekļiem, bet mācekļi tiem, kas bija apsēdušies. Tāpat arī no zivīm, cik kurš gribēja, tas nozīmē tā, ka cik, kad varēja ēst, cik, ka pietiek. Nebija jāpapinās, cik kurš gribēja. Kad tie bija pa pilnām pēduši, es tie pēduši līdz sātam un iespējams varbūt nedaudz vairāk, tad viņš sacīja saliksiet palikušo maizi, lai nekas nepazustu. Un viņi lasīja un piepildīja 12 grozes maizes gabaliem, kas pēdušiem ir palikuši pāri no 5 maiežu maizēm. Mēs šeit redzam acīm, redzam brīnu no 5 maizēm, kur varētu paēst 5 cilvēku, varbūt 10 cilvēku, varbūt 15, bet arī tad nepapilnām. Bet te paēd 5000 vīri, kur var droši reizināt ar 2, vai pat ar 3 vai 4, paēd 10-20 tūkstoši cilvēku. Tas ir brīnums, viņš tajā brīdī lauza visiem pietiek. Jēzus to darīja. Jo to daļa cilvēki redzētam šo zīmi, saka, šis patiesi pravietis, kam jānāk pasaulē. Viņi redzēja un bija liecinēkšana brīnumā. Un tagad padomājiet, kas notiek cilvēku prātos. Viņi redz. Jēzus dziedina, atgriež veselību, atbrīvo no ļauniem gadiem. Un viņi redz, viņš paēja. Principā, visas šīs dzīves problēmas vienā otrā veidā ir atrisinātas. Viss ir veseli un viss ir pēduši. Cik brīnišķi. Ceļam viņu pa ķēnim. Viņš būs valdnieks, tas, kurš tagad te iedibinās paradīzes zemes virsū. Visi būs veseli un visi būs pēduši. Loģiski. Bet Jēzus to nomanīdams, kad tie grasās nākt, viņus atvērt ar varu. Tas nozīmē, ka viņi ne tikai lūgtu viņam būt par ķēniņu, viņu piespiestu būt par ķēniņu. Devās atkal viens pats uz kalnu. Pazūt no tiem cilvēkiem. Un tas ir tik zīmīgi. Jo Jēzus parāda to, ko viņš sacīja Pilātam. Mana valstība nav no šīs pasaules. Cilvēki gribējuši uzbūvēt debesu valstību. Šeit virs zemes, paradīze virs zemes. Kas parasti beidzās ar ēlē. Mēs to piedzīvojam 20. Gadsimtā vairāk kārtīgi. Un kaut kādā mērā arī šeit mēs tagad to piedzīvojam, kā Ukrainā, kas miljoniem cilvēku izdzen no mājvietām, un vairāk tūkstoši ir bojā, un kas ietekmē visu pasauli. Vai pirms tam mēģinājums apspiest vīrusu, kurš joprojām ir, un, kā saka, arī būs, rezultējās tajā, ka naudas vērtība zūd.
Jo tā vietā, lai sargātu tos, kurus tiešām ir jāsargā, un pārējiem ļautu vienkārši dzīvot un ražot, sniegt pakalpojumu, uzturēt, lai tie būtu aizsargāti. Elīte izdomāja, ka vajadzētu tomēr visus iespundēt mājās un apturēt lietas. Un tur, kur kaut kur pietrūka naudiņa, tur mēs vienkārši sadrukājām naudiņu un iedevām. Un rezultātā naudai krīt vērtība. Tas nebija redzams uzreiz, tas kļūst redzams tagad. Par to naudu, ko es varēju nopirkt pirms gada, šogad jau es varu nopirkt krīt mazāk. Redzēs, kā būs vēl uz priekšu. Zīmīgi arī, ka Jēzus neizvēlējās pavairot denārijus. Jo nauda ir tīra cilvēciska lieta. Tā ir mūsu cilvēku radīta lieta, kas vienkārši ir kā pārmaiņa, kā apmaiņas līdzeklis, universāls, kas nodrošina to, ka es varu pretī savai pakalpojumam, darbam, savai saražotajai precei dabūt pretī kaut kādu naudas apjomu, kur es varu iemainīt par to, ko man vajag. Jo nevienmēr es savu pakalpojumu varu dabūt, iedot tam, kuram vajag viņu pakalpojumu. Neizdodās tiešā apmaiņa, bet nauda palīdz šo apmaiņu regulēt. Bet nauda ir viena lieta. Nauda ir arī kā notikumā, kur Jēzum jautāja par denāriju, šeit parādīt man denāriju, kur jautāja, vai drīkst ķeizaram nodevs dot, šeit parādīt man denāriju, viņš teica, uz tā ir kā attēls virsū. Ķeizaram. Šeit dodiet ķeizaram uz ķeizaram. Valdība ir tā, kas nosaka naudas vērtību un kas, kā teikt, viņu emitē, izdod. Un viņš saka, ķeizaram, kas ķeizaram, dievam, kas dievam. Un tāpat arī šeit. Viņš var izvēlēties ar 200 denārijiem, bet viņš paņēma maizi un zivu un pavairoja. Nevis naudu pavairoja, jo mēs redzam, kas notiek, ka pavairo naudu, naudas vērtība krītās. Un ja pavairo daudz, tad viņi krītās ļoti strauji. Bet to, kas bija īsts Dieva radīts, to Dievs labprāt pavairoja un paēdināja. Tādējādi norādītams mums, ka viņam nav problēma parūpēties par cilvēkiem arī tuksnesī. Protams, tas pat nebija tāds tuksnesis, kā mēs iedomājamies, kā Sahāra vai Kaukāzā, kur ir pilnīgi smils. Bet ir rakstīts, ka tur bija arī zāle. Bet katrā ziņā tā bija vieta, kas nebija ļoti auglīga. Tā bija vieta, kur tu nevarēji kaut ko noplūkt un paēdst. Tā bija vieta, kur vajadzēja brīnumu, lai man tiktu paēdināt. Un šis notikums, lai mūs iedrošina, ka sekojot Jēzu, cilvēki tika brīnumiem paēdināt. Tā arī mēs nezinām, kas mūs gaida priekšā. Daudz ir izbijušies, satraukušies. Pie Kristus var atrast mieru, drošību, paļāvību. Viņā mēs to varam atrast. Kā Jēzus saka, dzenieties pa priekšu pēc Dieva valstības un pārējās lietas tiks piemestas. Kā visbiežāk notiek cilvēku dzīvē? Mēs dzenamies pēc šīs laicīgās pasaules lietām. Un tad, ja sanāks laiks, atvēlēsim kaut ko arī Dievam. Bet Jēzus saka otrādi. Viņš saka, dzenieties pa priekšu pēc Dieva valstības un pārējās lietas. Pēc tiem šīs zemes lietas tiks piemestas. Un kāpēc tas ir tik ļoti svarīgi? Tāpēc, ka šī zemes dzīve mums visiem vienā vai otrā veidā paies. Viņa beigsies. Šī
šīs zemes dzīve. Mēs šeit neesam palikuši. Mēs šeit esam kā ceļā uz mūžību. Un tad, kad mēs esam ceļā, mēs kaut kur dodamies. Mēs mērķējam uz to vietu, kur mēs gribam nonākt. Ja mēs, piemēram, braucam pārgājienā, pavadīt laiku pie dabas, makšķerēt, vai varbūt ieveidot kādu apmetni, tad mēs ņemam līdz, kas mums ir vajadzīgs. Telti, guļamais, ja makšķerēt, tad arī makšķers. Ja mēs dodamies uz kādu svinīgu pieņemšanu, vai uz teātri, vai uz operu, mēs sapucējamies savās, varbūt būt vissmalkākajās drēbēs. Ja mēs dodamies ciemos pie draugiem, vai paziņām, vai radiem, tad parasti paņem līdz kādu dāvanu ciemu kuku. Mēs sagatavojamies tad, kur mēs nonāksim. Un ceļš, viņš var būt dažāds. Viņš var būt mierpilns, priecīgs. Kādreiz mēs piedzīvām grūtības, lai mums sniegputenī braucot, vai varbūt notieka mašīna kā ķibeli pa ceļam. Bet mēs dodamies uz mērķi. Mēs braucam nevis ceļa dēļ, bet braucam mērķa dēļ. Tāpat arī šī dzīve nav mērķis. Šī dzīve ir ceļš uz mērķi debesīs. Un kas mums ir jādara šajā dzīvē? Mums ir jābūt, jādzīvot tam mērķim. Tāpat kā ceļā dodoties, mēs gatavojamies mērķim, kur mēs nonāksim galā. Tāpat arī šajā dzīvē mums jādodas, ir jāgatavojās tam mērķim, kur mēs nonāksim debesī. Mums jābūt gatavot tam. Jo, ja mēs nebūsim sagatavojušies un nepareizi, ja mēs smokingā aizbrauksim uz vakara klētā uz mežu, ko mēs tur darīsim? Un otrādi, ja mēs ar makšķernieku cepurīti ar āķiem un ar mugursomu un šito paklājumu padusē ieradīsimies, smalkā pieņemšanā mums tur arī nelaidīs iekšā. Mums jābūt gatavam tam, kas mums tur sagaida. Tam mērķim, kādēļ mēs braucam. Tāpēc ir pareizi, ka mēs Kristu liekam pirmajā vietā savā dzīvē. Un tas izpaužās ikdienas lūkšanās. Tas izpaužās, kad mēs lasām un ļaujam vārdu uzrunāt mums veidot un pārveidot. Tas izpaužās tajā, ko mēs esam satvēruši, ka mēs dzīvojam saskaņā ar to. Un, protams, netīrā traukā tīru ūdeni neielies. Ja tu ielies tīru ūdeni, viņš tiks paliks netīrs. Trauks ir jāizmēr. Un tāpēc mūsu kristīgā dzīve vispirmām kārtām arī izpaužās tajā, ka mēs pamanām to, kas ir pret Dievu gribu. To atzīstam un nožēlojam. Tāpēc katrs dievkalpojums sākās ar grēku piedošanu. Jo mēs nevaram nodzīvot nedēļu bez grēku. Mēs pat dienu nevaram nodzīvot. Bet Kristu mums ir piedošana. Kristus mūs paēdina ar savu vārdu sakramentiem. Un viņš arī mūs uzturēs šajā zemes dzīvē tik ilgi un tādā veidā, kā viņš uzskatīs par vajadzīgu, ja vien mēs pie viņa turamies. Tie, kas nebija sekojuši Kristumu, šo brīdi nepiedzīvoja. To piedzīvoja tie, kas bija sekojuši Kristumu. Tie, kas viņam bija sekojuši. Jā, viņu pārprata, ka Jēzus pēc tam no viņiem nošķīrās. Dievs dara brīnumus, nu tā lai viņš arī laicīgi valda. Bet pašu brīnumu piedzīvē, ka viņi sakoja Kristumu. Tā arī mēs, ja mēs uzticamies Kristumu, rodam viņam spēku un cerību dzīvot un paļaujamies uz viņu. Liekam viņu pirmajā vietā. Mēs varam veikt tādu nelielu vingrinājumu. Ko es darīšu? Nāves brīdī. Kas būs tas, uz ko es tajā brīdī varēšu
pa īstam paļauties. Mēs varam par to padomāt, iztāloties. Kurš mums tas, kurš varēs man nāsu slieksni pārcelt drošībā, mūžībā? Bet neatliksim uz to brīdi. Dzīvosim šodien, ka Kristus mums ir pirmajā vietā, jo mēs nezinām, kas mūsu krīzes brīžos sagaida, kā mēs norēģējam. Bet ja mēs esam ikdienā gatavojušies tiem brīžiem, tādā nozīmē nevis tiem brīžiem, bet būtu Jēzus kopā, tad arī tajos brīžos nonākam tūkstnesī. Ko tālāk? Jēzus paņem mājas un mūs pabaro. Vienalga, cik mēs tur bijām. Tā kā, ja mēs ikdienā esam ar viņu, tad arī krīzes brīžos Jēzus būs ar mums. Ja mēs ikdienā no viņu vairamies, tad mums arī būs grūti saukt uz viņu pārmaldību. Ne tā, ka viņš neatbildē. Viņš ir to katram, kas ir piesauc. Bet mums pašiem būs grūti. Mums paši sirds būs ciet. Tam dēļ. Liksim Jēzu pirmajā vietā savā dzīvē. Ticēsim uz viņu, cerēsim uz viņu. Un pārbaudījumiem un krīzēm iesim cauri paļāvībā uz viņu, jo viņš par mums gādā. Lai Dievs mūs uzstāv.